šodien liels gods pārstāvēt Latvijas parlamentu. Un pateikt jums liels paldies par tiem darbiem, kuru veltījāt jūs Latvijai. Jā, jūs kopā ar mums izdzīvojat ļoti sarežģītos vēsturiskus posmus un to ekonomisku krīzi, es domāju, jūs arī redzēt, ka Latvija vienīgi pārvarēja. Galvenais, ka šodien es gribu jums pateikt paldies par to, ka jūs atbalstījat mūsu visos pasākumos un jūs atbalsts bija redzams arī parlamentā. Mums ir ļoti laba un veiksmīga sadarbības grupā jūsu parlamentā.